sākt, tad viens jautājums ir par pārtikas paku piegādes kolēniem darba kārtībā. Jā. Tātad, pamatoties uz ministru kabineta rīkojumu numuru 140, kurš tika pieņemts 31. martā, protokols numurs 2043 paragrāfs par grozījumiem ministru kabineta rīkojumā par ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Tur bija deputātiem nosūtīta informācija ar visiem pielikumiem. Un atklājot visas iestādes, sazinoties ar sociālo dienestu, ar skolām, mums radās tāds priekšlikums, izvēloties no tiem dažādajiem veidiem, kā nodrošināt ēdināšanu skolēniem, un ņemot vērā to, ka par pārtikas paku piegādi lēmums varētu tikt pieņemts sakarā to, ka pašvaldības plašās teritorijas mājasaimniecību izkliedētības dēļ, kur bērniem nav iespējams piegādāt ministru kabineta normatīvajiem aktiem atbilstošas temperatūras siltu ēdienu. Tad tomēr palikām pie pārtikas pakām, kuras varētu piegādāt reizi divās nedēļās. Nu, varētu varbūt arī mēģināt reizi nedēļā, bet tad paka būtu mazāka, teiksim, piešķirto līdzekļu ietvaros, tas ir eiro 42 uz to vienu skolēnu. Un tā kā rīkojums nosaka, ka visiem bērniem, kuri ir deklarēti Aglonas novada pašvaldībā, un arī tiem, kam pienācās pusdienas sakrā to, ka mācījās mūsu izglītības iestādēs. Un, protams, ņemam vērā arī to, ka, lai saņemtu pakas, vecākiem būs jāpiesakās, jo tā dara visas pašvaldības, un es domāju, ka bez vecāku piekrišanas, nu, diez vai tās pakas būtu jāpiegādā. Un tāpēc arī radās šāds lēmuma projekts, nodrošināt pārtikas paku piegādi pēc bērnu vecāku telefoniska pieprasījuma reizi divās nedēļās, nu, vai reizi nedēļā varam lemt. Pirmās līdz 12. Pašu skolēniem, kuri mācās Aglonas novada pašvaldības izglītības iestādēs un kuriem Aglonas novada pašvaldība līdz šim ir maksājusi ēdināšanu, kā arī no Aglonas novada pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes audzēkņiem, kuriem pašvaldība apmaksā ēdināšanas pakalpojumu. Bet, kā jau es teicu, arī likums nosaka to, ka pilnībā visiem pašvaldībā deklarētajiem bērniem. Nu, tur ir tā starpība, ir tie bērni, kuri mācās, piemēram, Preiļu valsts ģimnāzijā, bet ministru kabineta rīkojums tieši uzsver to, ka pašvaldībā ir jārūpējas par tiem, kas deklarēti savā administratīvajā teritorijā, un tā kā, ja pieteiksies, teiksim, vecākiem, kuriem bērni ir deklarēti mūsu, un tad mēs arī, protams, piegādāsim tās pakas, jā. Finansējumu izmantot no pašvaldības budžeta sadaļām skolēnu ēdināšanai un skolēnu pārvadājumiem. Tātad mūsu transporta nodeļa organizēs to pārvadāšanu. Un pieteikties pakas saņemšanai vai izglītības iestādēs. Arī par šo mēs varam lemt, kur pieteikties. Varbūt, ja mēs norādīsim sākumā, bija variants, ka mēs norādām, teiksim, gan pārvaldes, gan skolas, nu tad var izveidoties sākumā juciklis. Varbūt labāk sociālo dienestu, jo visās pārvaldēs ir pārstāvji. Nu jā. A izglītības iestādi, nu, ja no... pie savas, labi pie savas, kur mācos, a ja no Preiļiem kādām izglītības iestādi. Nu, tas tā, tas nenotiks, bet... Nē, es domāju, ka mēs varbūt norādīsim konkrētu atbildīgo personu un norādīsim tālu. Tas būtu viss vienkāršākais. Nu, jā. A man ir jautājums, labi, ok, tie, kas pieņēsim, mācās Preiļos, bet pie mums taču mācās arī brāļi, kuriem ir deklarētā dzīves vieta ne šeit. Kā tiem
Nu, ja viņi pieteiksies, tad mēs... Nē, viņiem, taču, što savas pašvaldības? Nu, pirmkārt, viņiem ir savas pašvaldības, kā nosaka likums, bet, ja viņi pieteiksies, mums, tā kā viņa ēdināšanā, taču budžetā bija paredzēts līdzekļi, jo viņi, nu, mūsu pašvaldībā, teiksim, mācās, jā? Nu, mēs varam piedāvāt viņiem sagatavot paku, bet, nu, tad mēs diez vai vedīsim uz citu pašvaldību uz... Jā, vidusskolā mācās no Rīgas jaunieši. Ja viņš piesakās lūdzies, viņš pats to paku var paņemt. Nu, mēs taču uz Rīgu nevedīsim. Okay. Što skombuļiem, kur arī mācās? Es... Nu, arī, ja viņi, piemēram, Šķeltovā vai kur var paņemt to paku, paši lai paņemt. Tāpēc es taču... saku, vajadzīga tā vecāka pieteikšanās. Kādu pašam savas ir? Labi, un tas nozīmē, kurā vietā, kur... pieteikšanās, bet tā vešana, vai varbūt tās ir iespējams ne tikai ves, bet arī, kā teikt, izņem to paku. Mēs pieņemsim, atvienais brauc uz veikalu, kāpēc pie manī ir jābrauc, ja varbūt tās šeit to, kur kaut kāds, nu nezinu, varbūt tās kaut kāds, nu nezinu, kaut kāds. Nu, sakarā ar to, ka mēs vienojāmies ar to, kad pārtikas pieteikšana pakām, arī, teiksim, tās pakas satura izrēķināšana, to varētu uzņemties vidusskolas, nu, bērnīcas vadītāja, un arī tur tās pakas tiktu saliktas. Nu, mēs varam nozīmēt vienu punktu, kur tās pakas var izņemt nedēļas laikā. Bet, nu, tas atkal... Es domāju, nevis nedēļas laikā, bet tajā dienā pieņemsim. Kaut kādā vienā noteiktā laikā. Kaut kādā vienā noteiktā dienā, kaut kādu noteiksim, nu, bet, varbūt tad arī, ja nu, piesakās tās pakas saņemšanā, varbūt kaut reiz atrunā to. Tad mēs redzēsim, cik būs tādu, kuri vēlēsies paši to paku paņemt. Jā. Tāpēc jau vajadzīgs konkrēts cilvēks, nu, jā, kas jā. To visu var izsinās. Tajā pakas saturā, tas ir uz nedēļu, tā pakas saturā, tas ir uz nedēļu vai divas? Nu, atkarībā no tā, kā mēs izņemam. Vai vienas dienas? Nē, pakā būs visas nedēļas, nu kā, nu vienas dienas, nu ko tu vari ielikt pakā uz eiro 42? Nē, nu, es saprotu, man arī tas jautājumu, pirms nedēļai, katrai dienai pakā būs, katrai dienai pakā. Nē, tu būs. Nē, nu summa, kopējā summa. Es kopējā uz to summu. Jā, viss būs pakās mājās tu gatavu, jā? Jā, tu uz to summu. Es tā, nu, centīsies to pēc iespējas, nu, ielikt dažādas, teiksim, divas nedēļas būs viena tipa paka, otrās nākamās. Bet tas sanāk mēnesī divas reizes vajadzēs atnāst labai pakaļ. Divas reizes, jā. Un visiem arī bērnu dārzā, nu, man arī personīgi tas skars man ir. Nu jā, jā, jā. Jā. Tad es arī eju pēc pakas. Visiem. Var iet pēc pakas, var tev pievest, teiksim, konkrētā laikā pie durvīm nolikt. Tā pieteikšanās, kā mēs viņu organizēsim, mēs viņu organizēsim pieteikšanu. Ar zvanu vai, piemēram, var SMS atsūtīt konkrētu informāciju tur? Nu, es saku, būs... Audzēnis tāds un tāds, un tāda un tāda. Būs atbildīgā persona, jā, un piegādes veids trīs. To mēs visu ieliksim mājas lapā, būs konkrēta persona, būs telefona numurs, un tad šos trīs jautājumus būs jāatbild. Nu, varbūt... Skolēni mācās visu kādu caur skolu, jā, tad... Tāpēc pa tā skolā runājām, ka tomēr ir tā attālinātā nu, jā, mācīšanās, jā. Un arī caur to attālinātā mācīšanās, nu ne katrs vecāks skatās tagad mūsu mājas lapu. Nē, tu skolā informē, teiksim, caur skolu. No caur skolu, jā. Caur dārziņu visus tos savus audzēt. No caur skolu, es domāju, būtu krietni vieglāk, varbūt tās varētu vienīgi bērnu dārzām, tur tos 50-60 bērnu vecākus apzvanīt. Bet skolām visiem tagad ir tā e-klasa, jā, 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 visu laiku skatās, visu laiku skatās, skatās un viņiem ir sūtīt e-pasti, ja nevecāk, bērniem tur katru dienu obligāti jāiek, jā. Tur e-pastu var toši sūtīt. Nu jā, cilvēks arī praktizē divas grupas, vismaz toši nezinu, ka ir WhatsApp grupas, nu, man personīgi diviem bērniem, ir grupas, laikam, kuriem nav. Nu, vajadzētu stimulēt uz to, lai viņi uztaisa katrā grupā to WhatsApp grupu. Tur visi ir komunikācija. Nu jā. Nu, vadītāja kontaktu zina. Nu jā. Nu jā. Pakas saslēdzi, viņš liekas pakām, un par to jādomā, kas tev vēl kaut kā. Nu, es domāju, ka mēs ar Lidiju Šatilovu runājām, ka laikam, nu, kas te ir diezgan padārgs variants, ka laikam tomēr lētākais variants, ka redzējām šitajās te papīrās,
papīra maisos, kurus aizlīmē, es jau redzēju. Atzīmījām cenu. Nu, viņiem ir lētāk nekā kastē. Bet skatoties, ja viņa kvantumā ņems. Jā, ja viņa kvantumā ņem, viņa nav īpaši tādi. Bet viņa uz reizi iegādās. 5-10, kā teikt, šitie pensantiem varētu būt pati kulīgi. Jo kastē ir ap eiro. Bet tas ir bija kartons. Nē, par to ir jādomā. Mēs runājām, ka varbūt nu, taisa, nu, papīra tādās aizlīmēs cietumis. Nu jā, tie... Tās bija piedāvājums. Nu, tā teiks... ir tas, kas piegādās, lai būtu bez kontakta, lai nav tā, ka kaut kur pats ir pilna tagad izbrauc ar riņķi un piriedāvi. Tāpēc mēs arī varbūt gribam labāk reizi divās nedēļās, lai to visu, teiksim, dezinfekciju, kur tur viss ir, nu kā pateikt, gan izvedot, gan transports, tas viss ir jāiziet, tas process jāizstrādā, jo PVD jau to bauda Latvijā. Viņi var atbraukt un paprasīt to kontroles sistēmu, un tam visam ir jābūt. Skolē no autobusu maršruti, aš to zināmi, ja? Caur to, tie viss, nu kā? Es domāju, ka pārvaldes nāks pretī. Arī, ok, bet viņi jau neiekā pie mājām, viņi viens otrs nu, pamājiet. Nu, gan drīz pie, nu kā, kas to redz? Ir jau arī, teiksim, internetā tās runas par to, ka, nu, ja mēs tagad sākam kaut kādu ēdināšanu, uztaisam virtuvi, tad kāda jēga attālināt ar mācīšanā, ja viņi paši sanā. Nu, tad nav jēgas tai... Un jūs pašiem aizsargu tevi kaut kādu? Nu, šobrīd, cik es saprotu, jau divi ir atnākuši. Tu beslā. Vistrakākais ir ar šitiem te... Tumuļi. Nu, tie. Nu, jās. Maskā. Šo. Nav. Jā. Maskā, man ir firma, kurai jau nevar piedalāt. Jo vajag, es varu iedalāt. A, pa cik? Var uzmanīt paņķis? Nē, obligāti pēc. Krizes laikā? Sazmanīsimies. Tāpēc, man maskas ir vajadzīt. Būšot septi. Ļoti labi, ļoti labi vajag. Ja ir kāds gatavs piedāvāt... A kā ir jāizsargt tevi? Pirms ir daži jums, kā arī es nosūtīju līmāni, viņiem pilnīgi ar plasmu sastāvu no nu, jā, apmēram tādu fašu viņi arī ir. Kam ir Ingūna meklē numuru droši vien telefonu, es jums pastāstīšu gadījumu topā. Agrāk viņas, kad mazgāja tās telpas ar to aparātu, redzējā tam to vadu, ar darba cindiem to darīja, ja? Kad gāja apkalpot klientu, noģerba darba cindus, nomazgāja rokas, pie gaļas es konkrēti runāju, un pārdeva gaļu. Tagad viņa staigā gumijas cimdos, ot vienu vakar man personīgi tā bija, mazgā to grīdu, to vadu ar tiem gumijas cimdiem, es pie gaļas stāvu, cim, tur paklāvēju, man atnāk ar tiem pašiem cimdiem, rastu desu, nu viņa kāpa cimdos pareizi. Bet tik vaisti, ka to... Viņa sevi sargā, ne tevi. Tik tieši tā. Es domāju, ka tā neņem to cesu. Īstenībā tas ir ļoti rūpš paškontrolēs pārkārtums. Tāpēc... Viņa pat būtu telpas, tā ir pašā apģērbā, ar ko viņa iet pie letes. Viņai būtu jānovalk gan halāts, gan cimdi un jāuzvalk cits. Tas tāpat kā mēs vai tolis, tā ir... Ko viņa darīja mazgājumā? Problēmas ar paku saturu, visdrīzāk tas sāks līdzināt, kurā novadā kādas papas un tā tālāk. Droši vien, ka būs kaut kādas sarunas par to, ka mans bērns nedrīkst, teiksim, turēst kaut kādas miltus putras un tā tālāk. Nu, pagaidu, tā skolā tas ir atrunāts. Virtuvē to zina? Nu, virtuvē jau tur katram bērnam speciāli nesataisīs. Nu, tas, nu, nē, nu, kas tur ir. Protams, viņi arī negatavo katram bērnam atsevišķi, nu ir kaut kāds. Es domāju, ka tās pakas tomēr būs standarta un diez vai mēs tur... Nu tieši tā, tieši tā, tā nu, lai izvērt. Es domāju, ka tādas problēmas būs. Nu varu pastāstīt par, teiksim, vārka vai izlēmā piegādāt. Viņiem būs, kā viņš teica, 13 eiro paka un reizi mēnesi. Kāpēc tikai 13, nezinu, bet arī visiem skolēniem. Jo īstenī mums sanāk kaut kā aptuveni 14 uz divām nedēļām. Jā, 14 eiro uz divām nedēļām. Nu, Breivi arī teica, ka visdrīzāk piegādās pakas uz divām nedēļām. Nu, es domāju, ka varbūt nu, visiem bērniem, kas pie mums ir deklarēti, kaut arī nemācās mūsu skolās, ja vecāki pieteiksies, es domāju, ka mēs arī piegādāsim tās pakas. Tā kā to likums nosaka. Pa naudām mēs? Nu, skatīsimies. Šobrīd jau tās naudas, kas ir no tām
Marta, jā, viņas jau bija ieskaitītas avansā, tā nauda jau paliek, nec, jo viņa neskaitīs pro. Ar 1. aprīli atkal ienāks avansas, kas attiecas uz valsti, kas attiecas uz mūsu finansējuma daļu, viņa taču ir, un viņa šobrīd jau ir ietaupīta. Nu, ja tās variants, tad vajag lēmumu projektu mainīt, pareizi? Drusku papildināt? Nu, kā? Nē? Nē, to, ka mēs atbildām par mūsu teritorijā deklarētajiem bērniem, to nosaka likums, mums nav viņš jāpapildina. Mēs papildinām ar to, ka mēs maksājam, nu, ka mēs tās pakas piegādājam visiem, kas mācās mūsu skolās. Kas piesakās. Nu jā, mums... Kas piesakās. Jā, visiem, kam pienācās brīvpusdienas, viņi var pieteikties. Un plus tas, ko nosaka likums. A brīvpusdienas pienākas visiem. Vienāk jā, visiem, izņemot, pieņemsim prēļu, krāslu un tā tālāk. Bet tie ir pie mums. Bet to nosaka likums. Jā, jā, jā. Jā. Mēs tā. Tieši tā. A cik tādu ir aptuveni parēķināts? Nu, nav daudz. Apmēram vienādi ir tik, cik mācās citos, tik arī pie mums. Skaidrs, kur man liekas, ka kaut kādiem diviem bērniem tikai atšķirās. Kas? Es un bērnu arī var pieteikt. Nu, viņš mācās. Viņš ir deklarēts. Viņš ir deklarēts. Protams, ka var. Problēma. Protams, ka var. Par to jau ir runa. Es tik sapratu par savu bērnu. Nē, nu es uzskatu, ka pieteikšanās ir obligāta. Varbūt pieteikšanās obligāta, jā. Varbūt iesniegi. Nē. Nu, tad vienīgi es ar rīkojumu nozīmēšu atbildīgās personas tālumus, un tad jau mājas lapā mēs ieliksim to. Nu, tad atkal vēl ir tas pieteikšanās laiks. Vienīgi uz šeit to trešo punktu, tad jā, drusku jāpamaina, nu, konkrētāk, kur pieteikties un kā. Lai. Nu, vai jau ko obligāt, vai būtu vienādies? Tad uzreiz tālumu projektā ielikt to atbildīgo tālumu, jā? A uz pagastiem maizes tu, tu štiel tavu, ja? Piemēram, tā izvedi. Un tad taču labāk būs saņem kā speciāli, kā līdz aglonā viņam. Kā, nu, tu, nē, nu, to, tā, jau, to ir atrunās par telefonu. Nu, jā, nu, tu iei. Nu. Labi, tad es trešo punktu papildināšu ar konkrēti. Divas atbildīgās personas, vienu aglonā, vienu kastuļinā, ja? Un ar tāluņa numuru. A, kā tajā trešajā punktā. Šķeltavā. Ja Šķeltavā. Šķeltavā. Viņa bērnu dārzā tiesi. Nu, mūsu bērnu dārzā no Šķeltavā. Ne, nu pietiek divas personas, sazvana. Nu jā, nu. Viņš pasaka, kur viņam Šķeltava graveri vēl nav. Es uzrakstīšu visiem pārvaldniekiem, lai viņi apzina visus savus bērnus un liekt uz to numuru zvanīt. Vai arī teiksim... Skola tisūta. Pagaidi skolas ir tikai Jaguana un Kasturina. Paliek mainu pārvaldes un sociālie darbinieki. Jā, jā. Bet ja mēs saliksim ļoti daudz personas, tad vēl lielāka putina. Pieteikties vairākās vietās un tad būs. Principā visvaru vienvajadzīt. Ja tā nopietni paskatīties, kas kontrolē visu. Un pēc tam, jā, labāk vienu norādīt, un pēc tam būs. Un viens koordinē uz visu. A tur jau pārvaldes, pārvaldnieki, sociālais dienas, nu tas taču ir tehniski atrisinājums jau darba kārtā. Tur arī arī Nu, man vajag izdomāt, kura tā persona atbildīgā būs. Nu, pareiz atbildīgā persona var jau savākt informāciju gan no pārvaldiem, gan no skolām, gan no dārziņa un tā tālāk. Vai jūs runāšu par kuru vispār personu? Nē, mēs runājām ar vidusskolu, ka viņi uzņemsies par to atbildību par tām pakām. Tāpēc es arī gribu ar viņiem vēlreiz aprunāties, kā mēs to personu liekam no pagasta vai no skolu. Kā būtu labāk. Mēs tā domājam no skolas. Nu, kā viņi paši? Ar viņiem ir jā. Ko skolu koordinēs? Viņiem tu līdz būs pretensās? Es skolu pārdzīvos par saviem bērniem. Protams. Es vēl ir bērnu dārs un vēl būs otru skolu. Es liktu kaut ko no sociālā dienestā. Nu, viņi ar to praktiski arī nodarbojās ikdienā. Ja lai viņi koordinē pēc tam. Ar kā tu arī? Nē, nu, katoļi arī varēs pieteikties. Visi deklarētie mūsu šitajā te un katoļiem arī pienākas brīvpusdienas. Jā, viņi tieši tā, tā arī varēs pieteikties.
Tā, ot, tāpēc es saku par to lēmumu projektu. Es, kad izlasu šeit, es saprotu, ka kam pienākās. Un vidusskolai, pirmskolas izglītībai un Kasturīnā. Kasturīnā un katoļiem arī? Viņiem arī bija brīvpusdienas. Nē, un ja tur būtu pierakstīts, ka visiem... Pašvaldības izglītības... pašvaldības izglītības iespējas. Nu, papildināt arī vēl tomēr deklarēt. Jā, un ja būtu deklarēts, tad skaidrs. Jo, ja jūs šitā ieliksiet mājas labā, katoļi izlasīs, viņi sapratīs, ka viņiem ir paloži. Nu, es tā. Lai nu, papildināt vajag. Ar deklarēti mums. Papildināt ar deklarētajiem. Un konkrēta persona atbildīgo. Bet tepat vispār varētu šito visu izņemt ārā pirmo punktu un vienkārši ierakstīt, ka visiem novadā deklarētajiem bērniem pienākas. Kā, bet tad paliek izglītojamie, kas mācās no citām pašvaldībām. Jā, pie mums. Kaut arī visdrīzāk viņi nepieteiksies, bet... Un izglītojamie, kas pie mums... Nē, nu papildināsim. Vienkārši papildināt. Deklarētiem. Kurā bija tā? Lūdzu nosaķis. Pirmajā punktā kaut kur. Kur mācās un ir deklarēti? Jā. Jā. Bet šeit ir sociālo dienestu tiešām, man šis teica, jo citās pašvaldībās sociālo dienestu ir nodarbojas, ka tā ir viņa ideja tāds. Kas tur sāri? Nu, nē, štu bērniem... Nē, nu vienu atbildīgo personu man, un tad tālāk lai organizē. Es liktu sociālo dienestu kaut ko, lai viņi paši izvēlās, kurš mums tas atbildīgais. Paklausies, arī ir runa tagad par vienu atbildīgo personu, kas nosadarbojas ar, teiksim, to pieteikumu savākšanu. Te ir priekšlikums viena persona no sociālā dienesta ar tālumu numuru. Varbūt Pēteri tas šausmīgi aizņemsies, lai viņš strādā. Sasvītis vispār žīst. Nē, tu būs trīs jautājumi. Pirmais... Demodoriem būs gā. Uguris. Uz kuriem jāpiegādā tā, tā paka? Nu, cipa adresi arī, bet tas noskārā. Mums uzvārši školā. Vārši skolai adrese. Ir telefons noša. Ir telefons vislabāk. Nu, mēs to saliksim mājas lapā, iesūtiesim jūs informāciju. Un saimniekiem suņus jā. Bet šito, tad es arī uzrakstīšu rīko, es man šāds sniegt informāciju. Taču nevar tāt pa visā mājā, nu, pa skolā. Ja mums tādīt, tas tīzbēs. No, ko tad līdzi? Taču tev soku, vai pa skolā, ka tau būs skolā. Što matišu šurtu, ja? Nu, drīta. Če? Ti visu, nu? Ja uže sdjelavu, tas ir Daniju. To znači, priehal bez 15. Половина без 15. Приехал 5 минут, 11. Ну, я. Я. Не в 10 заседаний. Ну, весь, ну, я. Я сейчас выйду, закончу. Ты же там. Парвалдес ir бусики, да? Парвалдес, я. Так. Tā ne... paņemā. Galu galā reizi divās nedēļās tas nav tik bieži. Jā, tas jā. Nav tik bieži. Inkubācijas periods. Nu, brīžai, tagdā, vai tas samai... Būs kā viena atbildīgā persona no sociālā dienestā. 17, ja 5 jūs aņemt. Un tad es arī likšu visām iestādēm apkopot savus un vēlreiz iesniegt, lai visu pagatavot. Jā, tagdā. Tas kungs piekārīgi paņem. To pa telefonu. Nē, to pa telefonu, jā, pateiksi, ka tu pats gribi paņemt. Tad mēs organizēsim to vienu dienu un būs tā informācija. Un tāpēc arī vajag to tālumu, tie var aizsūtīs, kurā vietā. Zinu, zapravku. Sāšu, tad būs tālumu jau šis radījums. Principā, tas jau ar rītdienu, mums jāsāk vākt. Jā, kreditoriem debitu. Nē, tad viņas ir... Nē, sēm, tā summa, tā jau bija jau pirmā aprīļa. Tā no pirmā aprīļa, kas ir Jā. Nu, es nezinu, cik mēs tagad šito nedēļu mums laikam jādod laiku, lai savāktu visus, un tad nākamā nedēļa mēs jau varam mēs jau pārējām. Un kamēr sapratīs, kā diena paņems, mēs tam kamēr informācija, kamēr aizsīt. Tam visu nepār napisam, čuris bija zahadītī, un nemožam davāt tieti konfidenciālā informācija.
Jā, es domāju, jā, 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 pirmās divās nedēļās, es domāju, nu, ātrāk vajag. Mēs lūksim šitās pirmās nedēļas laikā pieteikties. Jā, un mēs pēc tam jau jāpums. Jo pat nedēļ jau mēs redzēsim, cik aptuveni tas skaits ir. Jo, nu, jāpasūda jau arī produktus un visu. Es domāju, ka skolas diezgan ātri apzinās to skaitu. Nu, es saku. Caur to, viņi mācās tagad, taču ļoti ātri. Nu, 70 gadus. Labi, 70 gadus, kas turinās 66, cik ir vidus skolā? 185. Jā, 85, cik tas ir? 8, 3, 1, daudz. Šiem, nu, no, mēs ir vietinājām Lidiju vairāk. Uz kādoli vēl ir 30. Nu, nu, tad reiz no 250 vērā. Nu, mēs ar Lidiju reiķinājām kartuvenēm 250 patikūsies. Nu, plus vēl deklarētie, kas šeit nemācās. Vēl būs cik? 50? Te, jā, nē. Nē, būs. Nu, ir kaut kur 38 bija 42 kaut kādi tāds skaits. Es varu reiķināt 270 pakas, ja piesakās visi. 100%. Nu? Es domāju, ka visi gan jau. Sākumā varbūt nepieteiksies, bet domāju, ja to krīzi pagarinās, pieteiksies točni jau uz paikas šobrīd. Man personīgi aiziet afigēts, cik nāk. Visi saka. Viņš pajautā, ar ko vecāki jūs darat vasaras brīvlaikā? Pie babuškām? Sēnes sūgas! Izlaiž mežā, lai sēnes sūgas. Pie babuškām vedām babuškas tur. Tagad nav baušas pie babuškas. Nu, ir pašvaldīgos, ir mēs pārskaita vecākie. Nu, nē, tās tā būs svētki, divi litri alus, kādu dienu, vairākas dienas un visi. Nē, nē, bērni palīdz bērni. Nē, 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 tā nē. Jā. Mēs ar dzedu to zivis ķērām, ēdām visu laiku. Nu, es jau gribu uz valsts mežiem pierakstīt, lai man iedod licenzi uz nosītājiem. Mēs vienojāmies arī, tad šeit esmu sastādīgā, ja? Vidu stirnu jau sastu, ka pīcu gudu laikā. Tadā! Nu, tur ir savākšana ļoti ātri. Sastatī mašanu? Nu, jā, radiatoru. Es nu kaut kotletes paēju. Nu, jā. Atbildīgā vēstā arī ir Ševiča, tad viņas darba tālpumas tevis mājas, jā, un šitas te, un... Sastu stirnu. Nu, tad mēs varam balsot? Jā, pagaidu. Tad vēlreiz viņas galā. Tad paliekam pie divām nedēļām, jā? Jā. Es piedāvāju vēlreiz izņemt cauri, kā tas viss funkcionēs. Znači, pakas uz divām nedēļām reizi, divās nedēļās ir jāpiesākās. Nē, nē, piesakās nē. Vienreiz un var visu periodu, mēs jau nezinām, cik ilgi. Ā, vienreiz piesakās un kamēr krīzes. Līs, kamēr beigsies. Nu, vienīgi mainās, ja viņš grib mājās vai viņš grib, tad nu, līdz brīvlaikam jāsaka, ka taču. Tā kā, nē, nu, faktiski kā, likumā ir teikts līdz 2019. 20. Mācību gada beigās. Nu, jā, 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 nu, jā. Tieši tā, nu, jā, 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 jā. Tā likumā ir teikts, jā. Es arī tāpat. Nu jā, bērnu dārsts. Nu, labi, šitas tā domās. Nu jā, nu kā vispār attīstīsies notikumu, tā jau skatīsimies. Varbūt kāds, ka valstī vispār jāvaro mums dēlams, kas ir visi jāvaro. Jo, principā, dārziņā ir organizēta dažu grupa un tiek dārziņu. Cik tiek dārziņu, vienmēr kas nāk uz dārziņu. Es nāk uz dārziņu. Tikai drīzāk tas viss beigsies. Tagad. Tā, iepriekšējā nedēļa bija tu vispār nu, sētā? Tagad. Nes, nu kā šonadēļ, neesmu zvanījusi. Bet, nu, likums noskatīt, ir jābūt dežūru grupā, ja kāds grib uz dārzi, tad ir jānodrošas. Es vēl, kad pasu nebija par... Nebija vispār. Nē, kādu es pasu, jā. Nu, vismaz es saku tā nedēļā, man atklinājumi, viņa teica, visa nedēļa bija tukša. Bet, nu, dežūru grupā ir jābūt, tur nav variantu. Un tad to pirmo punktu papildinām ar to, ka deklarēt ergojums. Tikai telefoniska pieprasība vai e-pasta? Atstāsim telefonu. Nu tad e-pastu mēs nerakstām izlēt. Jā, e-pastu kaut kur palaidīs garām. Nu telefons, es domāju, visiem ir. Nu, tad... Jā. Atradīsies, protams, umīgi, kas
Audzinātā, jā, ir ašto vecāku. Nē, nu mēs nodosim informāciju, gan pārvaldēm, teiksim. Ja što visu telefonu. Tas jau ir iedzīvotāji labāk, jo atrāk mēs savāksimies, jo atrāk mēs to varēsim sākt vadāt. Nu. Viņi jau arī ieinteresēti dabūt. Teiksim, jau uz divām nedēļām nebija teica, nu var arī kādu augli tad tur ielikt, jau, jau uz mēnesi tad, nu. Nu jā, saugojas. Labi, tur tiek var likt sauguļus, augums apēdīs ātrāk, un kas būs lēnāk ēdams, to lēnāk apēdīs. Nu, nu, mēs arī runājām, ka mēģinās izstrādāt tādu dažādību, arī, nu teiksim, veļas izstrādājumus, pasētos tādus, kuriem ir tās atbilstošās, kādas tur tās ēdielas un kas tur tiem bērniem. Tāpēc jau arī vajag to atbildīgo, kas nu, atbild par to saturu. Jo kurā vietā iegādāsies to visu? Nu, pasūtīs firmām. Tā, pašām tā, kuras atrapēja viņa. Režiski. Pēc to gaļas izstrādi, gaļa mēs nezinām. Nē, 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 nu, kaut kādas desas ir tādas, kas tur bez kaut kā ir. Nu, vakumā pasētās cita. Tādas lietas. Nu, tur pavāri pašies, domāju, mēs savotīs un zināsim. Jā, mēs to tagad. Nu, teiksim... Režīms temperatūras arī, ja tur... Ja nu, režīms iesaros, jā. Silti 20 grādi un tādu, kas, to desu jā. Tev viss cauri viņai būs. Nu, bet, labi būtu, es domāju, ja varētu, ne. Teiksim, kaut kādu šo ilgspēju lēju šo pienu kaut kādu. Nevajag ir tos uzglabāšanas temperatūras. Ir taču tie tādi ir. Nu, Nu, vismaz tādu, zini, viens otrs varbūt arī tādu nedabūt. Nu, pulvara, pustaistīt, jā, ir tā. Nu, tur meitenes teiksim, jā. Skatīsies, un es jau tagad, teiksim, nu, šis lēmums tiks pieņemts, jau uzreiz sāks strādāt pie tā. Jā, maksās, mēs tā nebārāt. Nu, pakām kāds varētu būt saturs. Nē, nu, varbūt. Znači, ka lielam skaidrs ir sociālās dienas, būs telefonu numurs, uz turieni es sūtu savus trīs bērnus piesarkos, viņi atkopo, un datums, kad atved, man informē, vai kā? Jā, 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 obligāti tāluņa numurs, un mēs tāpat atpakaļ pa tāluņi mēģināsim informēt visu savu, cikos un kad būs tā vieta. Vai tīrās arī uz lietiņa vai? Informēs, kā tas divas nedēļas es saņemšu uz telefonu vai kā īziņu, ka jums tiks pievēlēt. Tu saņem ieies, viss varbūt sākumā, ka viņi piezinu, es nezināšu, viņi jau otrreiz pietiks teiks, brauc sevi. Otrreiz nebūs jāpiesaka, jā, tikai maini adresi vai kaut kādu piegādes veidu. Vai ja tu negribi vairāk saņemt, tu tad, jo pieteiks, viss, ir mācīgi, ko kādam tev piegādes. Jā, es kādam, es jāatmēr, kad atstāt. Kā jūs sakat, katru mēs braucam? Nē, lai sūtīs izziņu. Teiksim, tie, kas gribēs saņemt uz vietas, kuri būs paziņoši, tie jau varēs informāciju vienādu visu. Nosūtīt, teiksim, ielikt mājas lapā. Aga vēl dribu pēršanīs. Jā. Znači, iegādu uz mājas, a ja kāds grib saņemt, tad kur viņi varēs saņemt? Es pasmīnesim gribēju. Pagastu paru. Es domāju, ka, teiksim, pārvaldēs, tur noteikti pagastu pārvaldē, bet pie mums, es domāju, ka vidusskola. Nu bija, atsevišķu, tā... pārvaldēs jau tas ir, tas pakas viņi dalīja, tas nu, nav problēmas. Bermudās, tad arī uz vidusskolu, lai brauc. Mēs varam arī, teiksim, par cik bermudārs tomēr strādā dežu režīmā tiem, kas dārziņš ir, tiem arī var dārziņā piedāvāt saņemt. Bet ir tā, kad es redzēju tos sarakstus pa ģimenēm, jā, mēs jau tur kaut ko skatījāmies, lasījām. Ir baigi daudzi, ka viens bērns ar vidusskolām, tie ir dārziņā, tā kā tur arī izvēlēs. Nu, no, tur vecākiem pašiem vajadzētu varbūt. Jā, jā, un tad viņi arī paziņas. Mums viņi izniec informāciju. Viņi arī izniec. Jā, jā, mēs tur vēlēm dārziņām. Šo, viss, tā, viss man jau piešu. Es domāju, ka ja vidusko, tad vidusko. Kāpēc? Ja, kā, a kā jūs daliciet tās pakas? A kā dalīt? Nu, ja bērnu, ja teiksim... Informācija ir 200 pakas uz bērndārzu, visi aiziet uz turienu, viņi cilvēt. Nu, atstāj, un tālāk viņi nāk uz bērnu. Ja nevar būt tās kad jau nāk divreiz. A to iepatiksies. Ik nedēļas atnāk, neiet reiz divas nedēļas atnāk katru nedēļu. Un vēl divreiz. Nu, protams, tas būtu tikai loģiski parakstīs, ka saņēm. Nē, saņemšanu kaut kādu. Mums arī notiek kaut kādu parakstīt. Jā, jā, jā. Mums
mums vajadzēs noteikti painteresēties, kāds tas pašvaldības dara, jo, nu, ir kā to kontaktu jau nevajadzētu. Vai darīt tā, lai citas pašvaldības... Parakstīties ar to vienu pilspalu arī nedrīkst tur. Nu, skatīties. Ar savu nāc. Vai, kur ir būšana, lai es pilspalu parakstīt. Un katrā iestādi ienāk... Tā nav tik traketu vīrusu Latgalē, tā nekas. Sliktākā gadījumā liksim tā kā šitie piegādes. Šito daļus pie durvīm šoferis nobildē un brauc tālu. Laiks daļus parādās. Tā kā pie durvīm. Jā, iedzējāt, kā viņi nobildē savāc un aiziet. Nu, popieru. Tā, šo, viss. Balsojam. Nu, tad tā, ja varam, jā? Nu, Uz pazvoņu. Visiem. Ja jums kāds uz ielas uzdos jautājumu žurnālisti, kā jūs nodrošināsiet? Jā, zakrītis jums pažodiet. A nevarat nākat klātis. Starp žurnālistus vajag klamāt, viņi ar vienu to pašu mikrofonu, cik mutēs ieliek iekšā. Eiropā liek virsū uz katru čiku redzējāt. Arī ļoti tuvu nāk, viņiem jau var vajadzētu divus metrus. A mums vajag. A kā jūs intervijas mēs viņu domājāt? Nā, tad te ir ko paskaties kā viņi. Jā, un tad citam Eiropā uz tā pagarinājumu un vēl virsū uzlīt šitas, un tā tikai šīt nākamajā. A pie mums, ras, 50 cilvēkiem stundas laikā. Tāpēc vēl tā Eiropā mirst tik daudz. Hantiņš uzjāja no stikla kalnā, kas dzirdēja, što 2 metru attālumā pasveicinā salce rīt, tu nojāja lejā. Uzjāja kalnā ar acīm, nu jā, solce rīka, 2 metru attālumā pats. Kaut kāda šveicas psihologu biedrība vai apvienība brīdina, kad negriezieties pie mums, ja jūs sākat runāt par mājas priekšmetiem, dzīvniekiem vai kokiem. Tas ir normāli, bet kad sāk atbildēt, vēl tad... Ja šie priekšmeti vai dzīvnieki jums sāk atbildēt. Tikai tad. Paldies. Davai, balsot. Labi, varam balsot, jā? Ar papildinājumiem, pielabojumiem, uzfrišinājumiem. Kas par... Paldies, vienbalsīgi sēdes.